Jā, šodien tātad valsts prezidents Andris Bērziņš ir devies divu dienu oficiālā vizītē uz Norvēģiju. Viņa vizītē līdz sekos arī mūsu kolēģe Madara Līcīte, ar kuru šobrīd esam sazinājušies. Labrīt, Madara! Labrīt! Labrīt! Kāds ir vizītes mērķis un kādas tikšanās paredzētas prezidentam? Valsts prezidentu oficiālā vizītē pavada vairāk kā 40 uzņēmēji, ir arī 4 ministri, un šī būs Andra Bērziņa pirmā karaliskā vizīte, ir plānots, ka jūs no rīta pulkstens 10.50 pēc Norvēģijas laika valsts prezidentu sagaidīja oficiālā ceremonijā, sagaidīs man karalsa karalienu, gan arī citi karaliskās ģimenes locekļi. Vēlāk ir paredzētas vairākas divpusējās ministru tikšanās, jo tradicionāli vienmēr šādās braucienās brauc līdz ekonomikas ministrs un arī tieši tāpat ārlietu aizsardzības rītdien ir paredzēti vairāki militārie paraugi demonstrējami, jo gaisa telpas uzturēšanā virš Baltijas piedalās arī Norvēģi, kā mēs zinām, un biznesa delegācija ar vairāk kā 40 Latvijas uzņēmēju pārstāvot kokapstrādes, transporta, loģistikas, ķīmijas un farmācijas uzņēmumus. Un galvenās Latvijas eksporta preces uz Norvēģiju ir metāls un koksnes izstrādājumi. Savukārt no Norvēģijas Latvijā visvairāk ievest minerālu produktus, dzīvniekus un lopkopības produkciju. Un, kā mēs visi zinām, Norvēģija ir ļoti bagāta valsts, un pēdējos gados arī uz Norvēģiju ir devies liels skaits latviešu. Un arī rītdien prezidentam ir paredzēta tikšanās ar Oslo latviešu diasporas pārstāvjiem.